NATO tiek dēvēta par visveiksmīgāko aliansi cilvēces vēsturē. Šogad aprit ne tikai 20 gadi, kopš Latvija ir tās pilntiesīga dalībniece, bet NATO atzīmē savu 75. Pastāvēšanas gada dienu. NATO karogs šeit ir milzīgs garants tam, ka mēs varam justies drošībā. Pat jau, protams, mums ir visiem kopīgi jāskarās ar tiem izaicinājumiem, ko mēs redzam arī netālu no mūsu robežām, bet tieši šajā situācijā NATO kā drošības garants ir vēl spēcīgāks un vajadzīgāks. Cilvēki brīvības pieminekļa laukumā sāka pulcēties jau ap 8:00 no rīta. Paraugu demonstrējumiem sabiedrotie novietoja militāro tehniku. Dalība NATO uzliek pienākumu stiprināt aizsardzības spējas un arī militāro industriju. Aizsardzības ministrs uzsver, ka nepieciešamības gadījumā mēs varam droši paļauties uz sabiedrotajiem. Mēs esam pašspēcīgi ar saviem spēkiem, mums ir NATO spēki šeit klātesoši un ar vienu ierodās vairāk tā kā 5. Pants, viņš jau faktiski darbojās lielā mērā jau šobrīd esot ar saviem spēkiem klātesoši. Mums ir arī mehānismi, kas parāda to, vai principā parāda to, kad spēki ierodās šeit daudz ātrāk, šeit ir konkrēts arī pilnvaras, teiksim, dotas, NATO, teiksim tā, komandu punktam, un, protams, ka līdz ar to tas nozīmē, ka šeit spēki būtu ātri, ja tas būtu nepieciešams. Un skarot fanfarām, karogs no rokas rokā tiek izklāts brīvības pieminekļa laukumā. 33 metrus lielais karogs ir kā apliecinājums, ka NATO ar sabiedrotajiem esam kopā plecu pie pleca. Madara Līcīte, Aigars Kavaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.